Čau visiem, baigi forši, ka jūs esat drītīgi daudz sarakstījuši, nobombījuši mūsu tā kā, sociālos kontus par braucienu uz Ķīnu. Viss joprojām ir spēkā, mēs smagi fonā strādājam, lai realizētu šo braucienu. Un nu ir pāris tādi jaunumus, ko mēs varam izstāstīt. Jā, mums ir daži jaunumi, protams, vēlreiz milzīgs paldies par to, ka jūs rakstat un interesējaties un par to, ka jums tiešām šis projekts liekas interesants. Pirmais, pats pirmais, protams, mums ir jāsagaida, kas notiksies ar robežām, lai robežas atvērties, tā kā jūs esat ļoti daudz un mēs esam divi lieli, tā kā turam īkšķus, lai robežas atvarās un mēs varētu izbraukt jau šogad, bet tā informācija, ko mēs varam pateikt par cik jūs esat ļoti, ļoti daudz un tieši gribētāji, tad mēs esam sapratuši, ka mēs varam iespējams nu maksimums 30 auto, paņemt, kur katra auto ir divi cilvēki, jo tik un tā arī 30 auto saorganizēt, tas būs ļoti, ļoti sarežģīti un ļoti grūti iedomājieties, mums vajadzēs arī kaut kur nakšņot, tas nozīmē vismaz 60 cilvēki, viesnīcā 30 auto, nu tas tiešām tas nebūs viegli, bet pavirzījušies priekšā mēs esam, mēs varam izstāstīt nedaudz to idejiski, kā ir, ja mēs būsim arī 30 auto, mēģināsim turēties mēs bariņā. Jā. Nedrīkstēs izšķīst ārā, jā. Jo mēs gribam filmai kārtīgu skatu, kur mēs taisam milzīgi konvoju ar 30 mašīnām no Latvijas līdz Ķīnai. Skaidrs, ka visu laiku nesanāks tā pabraukt tur. Mēs, principā, to nolikumu ar tādām lietām vēl visu sarakstīsim, viss ir riktīgi procesā. Mēs šobrīd vēl domājam variants, kas, ko, kā mēs varētu labāk šo braucienu uztaisīt un daudz iespaidīgāk un interesantāk arī jums. Un par cik jūs esat nu, tik daudz, kas grib pieteikties, un tās vietas ir tik maz, mums tas vispār bija šoks, jo skaidrs, ka tas ir tavs darba laiks nenormāli apēsts, tie ir tavi finanšu līdzakļi, un jūs to visu esat gatavi vienkārši iemest melnā caurumā un aizbraukt līdz Ķīnai, par ko īstenībā milzīgs paldies. Un tā tad mēs esam nonākuši pie tā, ka mums būs anketa, kas ir jums visiem, kas vēlaties piedalīties, jāizpild. Jūs redzēsiet šo anketu šeit, te patām apakšā zem video. Mēs esam izveidojuši arī savu e-pastu, ko jūs arī tulītām šeit apakšā jūs redzēsiet. Tātad šī anketa jums ir jāizpilda, jāatsūta uz šo e-pastu, kā teicu, 30 auto. Ja, bet nu, jau ir, teiksim tā, jau ir savējie gan filmētāji, kas mēs esam, jau cilvēki, ar ko mēs esam kopā, ir diezgan, tā kā vietas nav ļoti, ļoti daudz. Šajā anketā jums būs jāieraksta, kādēļ mums izvēlēties tieši jūs, jāieraksta, vienalga, kas jūs mākat daudz anekdotes, vai jums viskaļāka atrauga ir, vai vēl kaut kas. Vai kaut ko, kas tev liekas, varbūt arī tīri cilvēcīgi, kāpēc tieši mums izvēlēties tevi? Skaidrs, ka varbūt, ja tev pašam nenāk nekādas idejas, pajātā saviem draugiem, kas tev pazīst no malas un daudz labāk tā kā zina varbūt tevi. Tu esi dakteris. Jā, dakteris. Kaut vai vētārsts. Kaut vai vētārsts. Kāds, kas var sašūt. bet tu būsi noderīgs mums. Mehāniķi arī īstenībā tās ir baigās bonus. Jā, mums, jā. Iespējams, nevis iespējams, bet... Mehāniķi noteikti noderēs un noteikti. Ja tu esi gatavs arī stumt, piemēram, kādu mašīnu tālu, un tu esi smags, ka tev pat nav jāstumt, tu vari atspiesties pret mašīnu, mašīna pati ripo, iespējams, tu arī būsi noderīgs. Bet ko mēs vēl vienu gribam pateikt, ka mums ir arī dalības maksa. Iespējams, daudziem tas varbūt tām atgūtīs. 5000 eiro. Jā, nu, plus mīnus apmēram. Nu, es vēl štukoju. Jā. Bet mēs izdomājam, ka mēs ar Bentleyu brauksim. Bet, ja godīgi, tad 350 eiro no mašīnas, un atcerieties, mašīnā var būt tikai divi cilvēki. Tā mašīna, protams, aizies dažādām organizatoriskajām lietām, bet viena, divas pat lietas no šīs naudas tiks maksātas, tie būs divi banketi. Viena būs Nursultānā, tā Kazahstānas galvaspilsētā, un otras bankets mums būs pašās beigās. Un tā kā, par cik mēs maksāsim no šīs savāktās naudas par šiem banketiem, nu līdz Nursultānai droši vien tiks visi. Bet ļoti cerams, ka neviens netiks līdz galam, lai nav jāmaksā par šo banketu. Jā, tā kā, nu, mēs visi esam izdomājuši līdz galam. Bet, ja godīgi, jā, tad mums vajag, ir tā, arī tā ir tā drošības nauda, ka mēs redzam, ka cilvēki, kas piesakās,
viņi arī, tad, kad ir brauciens, viņi arī brauc, jo ļoti daudz ir liels apņotājs, un līdz ko ir kaut kas jādara, viņi pazūd, tāpēc šis ir, šie 350 eiro būs tā dalības maksa. Un, protams, ar to nepazūd visi izdevumi, kas ir pati mašīna, pa vidu viesnīcas un blā, blā, blā. Degvielas. Degvielas. Nu, skaidrs, ka mēs brauksim lētām valstīm cauri, kur vajadzētu visam būt diezgan lētam un viss būs kārtībā. Degviela ir lēta diezgan tur, jā. Daudz man, protams, arī jautāja par vīzām. Pa vīzām es varu izstāstīt tā, ka Kirgistāna un Uzbekistāna mums ir bezvīzu režīms. Ķīnā, diemžēl, toties mums nesanāks iebraukt nu nekādīgi, jo dēļ Covida ir likumi tādi, ka 21 diena ir jāsēž ļoti stingrā izolācijā un pēc tam 7 dienas vēl jāsēž. Nē, 21 diena ir karantīnā un 7 dienas ir izolācija, tā kā mēnesi pazaudēt mēs, protams, nevaram. Kā nevaram? Tā kā mums tas atkrīt, bet patreiz ir tā, ka Kazahstānā ar Latviju ir bezvīzu režīms, bet dēļ koronas. Šis bezvīzu režīms ir atcelts un šis noteikums ir līdz maija beigām. Mums ir jāskatās, kādi ir noteikumi tur pašā Kazahstānā. Un ja viss ir uzlabojies tā situācija, tad viņi atkal atjaunos ar Latviju šo bezvīzu režīmu. Un mēs varēsim doties bez vīzes. Vienīgā vīze, kas būs jātaisa, tā būs Krievijas vīze. Viņa maksā, manuprāt, pēdējo reizi taisījām aptuveni 100 eiro. Bet tas ir, man liekas, uz... Nu, vienai reizē, jā, protams, jo mēs Krievijā iebrauksim tikai vienu reizi, izbrauksim viņā Kazahstānā un pēc tam mums ir piebraucam pie Ķīnas robežas, tad ir Kirgīzija un tad ir tālāk Uzbekistānas. Bet par pašu Kazahstānu mēs ieradīsimies Kazahstānā, Nursultānā, kur mūs sagaidīs Latvijas vēstniece, kas dzīvo un strādā, protams, Kazahstānā, Nursultānā. Un viņa mums arī ir palīdzējusi ar diviem cilvēkiem, kas mums palīdzējis par Kazahstānu, kur mums izveido dažādus pitstopus, kur apstāties, kur noteikti mums ir jāizbrauc apstīties. Tā kā tie, kas tiešām ir gatavi braukt ar mums, papētiet Kazahstānu, lai jūs saprastu, cik viņi ir skaista un cik viņi ir tiešām brīnišķīga valsts, mēs viņu noteikti redzēsim. Tā doma ir, ka mēs šajā valstī pavadīsim vismaz 5 dienas un redzēsim ļoti daudz dažādas smukas, skaistas, interesantas vietas, daudz sabildēsim, tur safilmēsim. Kaņonā nometīsim kādu mašīnu no tās prīnces. Jā, jā, īstenībā. Īstenībā var kāds pat pieteikties, kurš grib savu misteni palaist lejā. Jā, moši kādam mūs apnicis braukus, kas, nu, Kazahstānā, nu, reāli, mēs tavu taču vienkārši no kaņona. Jā, viņa varbūt jau būs saplīstis, nu, kaut kur 100 km apakā aizvilks. Jā, mēs viņu šī būs kaņona mašīna atamā, jā, vot šī baigā vajadē. Šī būs labi palaist lejā vien. Mēs varētu varam ielikt benzīnu iekšā. Varētu ielikt iekšā, noriskē. Jā. Jā, tā kā mēs arī paralēli, protams, taisīsim filmu. Un, ja ne visiem 30 mašīnām spēsim izsakot līdzi, tad noteikti daļai. Un mēs noteikti šīs te anketas mums palīdzēs saprast, iepazīt šos jūs, tā kā droši. Mums īsumā, ja viss sanāks, mums būs maziņš podcasts dzīvais, kur mēs arī šīs te anketas apstīsimies, tā kā droši rakstiet ar tādu domu, ka mēs iespējams jūs publiski, jūs negribat, lai jūs uzvārdu vai kaut ko, jūs at pierakstīt klāt, varbūt kaut ko, lai mēs nesakam, jums ir ko noslēpt, bet principā mēs vēl apspriedīsim, tā kā dalībnieks, tā kā droši sūtam iekšā. Un palielu mēs tādā mazliet bardakā, mēs tur skatīsimies to, mēs joprojām strādājam pie šī nolikuma. Un mums tagad svarīgākais ir saprast, cik ir tie riktīgie braucēji, kas mums iesūta tās anketas. Un tad mēs tā kā turpinām. Tad turpinām, bet pats galvenais, tiešām lūdzu nesūtiet visi tie, kas domā, varbūt es braukšu, varbūt mani mamma palaidīs, varbūt mēs ar sievu sarunāšu. Tiešām, ja jūs 100% zinat, ka jūs esat tikpat duls un tikpat traks kā mēs, un jūs esat tiešām gatavi deldēt savu pakaļu 16 dienas šajā miskastē un doties. Lūdzu, iesūtiet anketes tikai tādā gadījumā, ja jūs 100% zinat, jo ja tagad nāks 1000 anketes un tas viss mums pēc tam ir jāiet cauri un jāizskata, tad iespējams mums būs diezgan, jūs mums sarežģīsiet vienkārši dzīvi un mēs nevarēsim foršas video pa vidam uztaisīt. Tā kā sekojiet atkal informācijai, drīzumā būs. Mums atkal ir dažādas interesantas idejas, ko mēs atkal kopīgi uzfilmēsim. Iesūtiet šīs anketes, mēs iziesim pēc tam cauri, noteikti kādā laivā iziesim, pastīsimies. Jā. Bazēs pie Vito, mums būs īpašā epizode kaut kad drīzumā, jā. Jā, nu un paldies, jā, vēlreiz, ka jūs sekojat un ka jūs esat aktīvi un ka jums interesē šī trakā ideja. Jā, nenormāli forši. Jā, nu ko, turamies, cīnamies par to Covid un pa Covid viens ir noteikti
iespējams, ka būs visiem ir jābūt potētiem, lai mēs vispār varētu izbraukt no valsts. Tā kā katrs pats domā, potaisies vai nē, par ko balsosiet pašvaldību vēlēšanās vai nē. Bet turamies un uz tikšanos. Davai, čivu. Jā, pavisam drīz mēs būsim atkal ar jauniem jaunumiem. Un tiekamies nākamajos viņīgos. Čau!